Vakar Saeima lielā vienbalsībā ģenerālprokuroru Ēriku Kalmējeru pārvēlēja uz otro termiņu. Par ģenerālprokuroru darba prioritātēm nākamajā 5 gadu termiņā jautāsim pašam Ērikam Kalmējeram, ar kuru esam sazinājušies. Labrīt! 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 Kalmējer kungs, jūs vakar esot pārsteidzis deputātu vienbalsīgais lēmums par jūsu pilnvaru pagarināšanu. Kāpēc tas jūs pārsteidza? Nu, necerēju, kad tik daudz skaitliski politiski pārstāvētā Saeimā var persona saņemt tādu, nu, teikšu, tiešām vienbalsīgu atbalstu, jo, nu, es to, protams, ļoti augstu novērtēju tādā ziņā, kā jau arī vakar teicu intervijās, kad, nu, acīm redzot, ir novērtēts tas, kad pret visiem esmu vienādi veids savus darba pienākumus, nešķirojot nevienu ne pēc politiskās piedarības un arī ne pašam nepakļaujoties nekādai politiskai ietekmēšanai vai kaut kādām citām ietekmēm. Jā, bet kas būs galvenās prioritātes nākamajā darba ciklā? Nu, viņas principā jaunas viņas nebūs, tās ir tās pašas, kuras ir, un tās arī ka ļoti bieži izskan sabiedrībā, tā ir izmeklēšanas kvalitāte un no tās izrietošās pārējās problēmas. Tātad primārais ir vienkāršot kriminālu procesu, pātrinot tā aprites gaitu, bet nedrīkstam šajā vienkāršošanā un pātrināšanā zaudēt kvalitāti. Ļoti būtiski ir ne tikai saglabāt šo kvalitāti, bet arī mēģināt viņu paaugstināt. Kā to panāksiet, Kalmējer kungs? Kā to panāksiet? Panākt, tas nav vienkārši, tas ir vienkārši ir pateikt izdarīt, to ir ārkārtīgi grūti un tas ir ļoti milzīgs darba apjoms, jo pirmkārt ir jābūt motivētiem izmeklētājiem, motivētiem darbiniekiem, lai viņiem būtu interesi un vēlme strādāt, ja mēs šo izmeklētāju pārvēršam par vienkārši noslogotu darba vergu, un kurš ir nokrāmēts ar kriminālu lietām par neadekvātu atalgojumu, nebūs šīs ieinteresētības, nebūs šīs motivācijas. Cilvēks strādās, jā, alga jāsaņem, jādzīvo ir, bet ja viņš neizjūt gandarījumu par savu paveiktā darba rezultātiem, nebūs. Tamdēļ tas ir kompleks jārisina. Būs kvalitatīva izmeklēšana, atslogosies prokuroriem uzraudzības darbs, samazināsies šis uzraudzības sloks, vairāk uzmanības varēs veltīt kriminālu vajāšanas kvalitātei. Finālā kvalitatīvāks lietas nonāk tiesā, ja lieta ir kvalitatīva. Arī šie faktori ietekmē iztiesāšanas ilgumu. Tā kā tas viss ir kompleks, tas veido veselu ķēdi. Tie nav atsevišķi skatāmi jautājumi. Tā ir tiešām prioritāte visai tiesību aizsardzības un tiesu varas sistēmai.